18. maijā Tukumā Bastielā 22 septiņos vakarā klubā Infinity notiks šī pavasara aizraujošākais cīņu šovs First Blood. Cīņas tiks aizvadīts pēc K1, MMA un boksa noteikumiem. Pasākumā piedalīsies tāds sportists kā Skandināvijas čempions kikboksā Māris Karstais, divkārtais Latvijas un Baltijas čempions K1 Vido Seilis, kā arī pasaules junior čempions MMA Oļegs Emiljānovs. Biļetes var iegādāties klubā Infinity. Pasākumu atbalsta EZ Auto un Procar grupa.